Re, viss ēters ir te! Latvijas pasts pēdējos divos mēnešos apkalpojis būtiski vairāk tranzīta kravu lidmašīnu no Ķīnas. 6,6 reizes mēnesī vairāk nekā visā iepriekšējā sadarbības periodā katrā mēnesī, 3 gadu garumā. Gan par šī biznesa perspektīvu, gan arī par pasta darbības izmaiņām pašmājās, piedāvājot attālināts pakalpojums un piegādājot sūtījumus. Šorīt intervija ar Latvijas pasta valdes priekšsēdētāju Mārci Vilcānu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sāksim tomēr ar jūs atļauju ar notiekošo pašmājās. Pastam ļoti plašs filiāļu tīkls, pastam nozīmīga loma, zinām iedzīvotāji arī sasniegšanā visos reģionos. Kas tas darba ritms pašlaik ir? Visu jūsu tīklu vērtējot vai nosīti sākas atgriešanās vecajās sliedēs, kā mēs šo terminu lietojam? Nu, ja mēs tā varētu teikt, mēs nevienu brīdi no tā ikdienas ritma neizkāpām ārā. Un faktiski pasts visu arī aktīvo šo te ārkārtas situācijas laiku strādāja. Vienīgais izņēmums bija tas, ka mēs nestrādājam brīvdienās. Šobrīd mēs esam atgriezušies jau arī pie darba brīvdienās. Tā ka mūsu darbs no tāda klientu perspektīvas un pakalpojumu saņemšanas būtiski neko neatšķīrās, izņemot varbūt kaut kur tiešām šos saīsinātos darba laikus. Bet tā mēs strādājām katru darba dienu, apkalpojām gan klientus pasta nodaļās, gan pastnieki dzīves vietās, kurjeri ved sūtījumus. Līdz ar to, jā, bija izaicinājumiem bagāts laiks, bet darbs noritēja. Kāda pat labana ir situācija ar sūtījumu piegādes termiņiem, jo pašā pandēmijas karstumā, ņemot vērā dažādas ierobežojumus, kas bija visā pasaulē, tostarp arī šim starptautiskajai satiksmē, sūtījumi nu, diezgan ilgu laiku varēja ceļot līdz adresātam. Jā, ar starptautiskajiem sūtījumiem vēl joprojām ir kavēšanās, bet šeit es gribu uzsvērt, ka tas ir pārsvarā tiem sūtījumiem, kur ir tālie galamērķi, transkontinentālie sūtījumi Amerika, Austrālija, Jaunzēlanda, Ķīna, jo tur joprojām šī te avio pasažieru satiksmes plūsma nav atjaunojusies, un tur mēs dabūnam joprojām katru reizi faktiski meklēt individuālus risinājumus, bet tie, kas ir Eiropas sūtījumi un Latvijas sūtījumi, tad ir drusku savādāk, bet mēs jau pie tā esam pieraduši un tur liela kavējuma vairs nav. Mm. Ņemot vēl par pasta nodaļu darbu, atgriežoties pie šī temata, tas ierobežojums ir vēl kaut kur palicis būtisks jūtams darba laikā vai varbūt nodaļu darbībā vispār, vai tomēr darbojas 100% viss tikai šādi tādi ierobežojumi uz brīvdienām attiecībā, piemēram? Tā, kas ir tā vēl viena galvenā izmaiņa arī ir, ka bez atsevišķām vietām, kur mēs saīsinājam darba laikus, ir pavisam mazās nodaļas laukos, kur līdz šim pasniegs faktiski stundu dienā sniedz pakalpojumus, bet tas notika pārsvarā pašvaldību telpās. Un tad, kad sākās ārkārtas situācija, šīs telpas mums vairs nebija pieejamas, jo arī pašvaldības bija ciet. Un tad mēs šo darbu pārorientējām uz pakalpojumu izsaukumu mājās un sniegšanu mājās. Cenas ziņā tur nekas klientam nemainās, nekādas papildus piemaksas par šo nebija. Un šajās vietās pārsvarā visās mēs to turpinam tā arī sniegt, jo faktiski šie bijuši pāris pakalpojumi dienā un klientam pat ir, kā mēs redzam, bijis pat ērtāk to saņemt mājās vēl nekā iet uz šo. Vai tas neļauj pārskatīt vai neliek pat domāt vispār par pastnodaļu funkcionalitātes pārskatīšanu kopumā, ņemot vairāk to attālinātā pakalpojuma sniegšanas perioda, gūtās mācības un atziņas? Nu, es domāju, ka tas ir nebeidzams darbs neatkarīgi no Covid vai kā cita, jo bez Covid arī mainās cilvēku paradumi un arī pakalpojumi. Un kā mēs redzam, tad aizvien vairāk ir tādi pakalpojumi, kas ir attālināti jeb savādāk kā līdz šim varbūt tradicionāli mēs esam pieņēmuši un klienti to arī izvēlās. Un mums ir tāda lieta kā, piemēram, sūtījuma pārvirzīšanas aplikācija, kurā reģistrētos sūtījumus jūs jau šodien varat no savu telefonu pārvirzīt, piemēram, uz pakumātu. Un tieši Covid laikā, protams, kad tam mēs jutām īpašu pieprasījumu. Tāpat laikā joprojām ir ļoti daudz iedzīvotāju, kuriem pasniegs, dzīves īsts pasniegs, kurš atnāk mājās, pieklāvē pie durvīm, ir ļoti, ļoti svarīgs. Tas ir gan pasniegs, kurš piegādā pensijas, pasniegs, kurš piegādā sūtījumus. Zinu, ka laukos mēdz arī ar pasniegu sarunāt, ka atnesīs tur kaut ko no veikala, ko no kura reizes sarunā. Un, kas nozīmē, ka bez tiem pasniegiem tomēr arī nevar iztikt.
Es domāju, pilnīgi noteikti. Un pasnieks ir ļoti cienīts un godāts cilvēks īpaši laukos. Un tieši šodien īstenībā ir tāda diena, kad mēs arī suminam pagājušā gada labākos pasniegus, kur klienti bija novērtējuši. Un tas pasākums mums ir drusku aizkavējies arī dēļ ārkārtas situācijas, bet šodien šos mūsu kolēģus sveiksim. Un, jā, to mēs arī īpaši sajūtām arī šī krīzes laikā, ka daudz lielāka jēga ir tam darbam, ja tu saproti, ka tas ir kādam nepieciešams un tam ir cita pievienotā vērtība. Un tas, es domāju, rada papildu stimulu un enerģiju. Bet ir šī darba darītāju pietiekami tajos nomaļākajos rajonos vai tieši pretēji? Varbūt tieši tajos arī pasts ir kā tāda perspektīva darba vieta, kur cilvēki var doties un arī tiešām strādāt, atrast savu piedalību. Nu, darbinieku piesaiste, tā ir problēma mums jau pāris gadus, un tāpēc mēs arī esam arī šī iemesla dēļ spiesti pārkārtot savus pakalpojumus un meklēt, teiksim, viņus vienkāršotāk, lai maksimāli ātrāk jauni cilvēki varētu iesaistīties šajā darbā, bet tāpat tās tur ir zināma specifika un laiks, lai apmācītos, tāpēc jā, tas ir izaicinājums joprojām. Vai problēmas pasnieku piesaistīšanā nav tomēr arī saistītas ar atalgojumu, jo daudz runāts par to, ka pasnieku atalgojums grūti nosaucams par konkurētspējīgu. Jā, tas ir noteikti vēl viens aspekts, un pie tā mēs pēdējos gados esam strādājuši, jo šī te bāze pasniekam vēsturiski bijusi tiešām ļoti zema. Un šogad tās pēdējās izmaiņas tieši atalgojuma ziņā bija tas, kad mēs sākām maksāt papildus arī tādu, ja var teikt, gabaldarbu samaksu par katras pensijas piegādi, par skaidrs naudas operācijām tiešām šī klienta dzīvesvietā, ko minējāt iepriekš. Tā ka tas ir pilnīgi skaidrs, kad ar to nav pietiekami un tikko, kā mums būs iespējas, tā mēs arī šo jautājumu vēl papildus risināsim. Cik pasnieku ir Latvijas pastam un vai kādas izmaiņas ir plānotas tuvākā gada laikā? Pasnieki ir drusku mazāk par 1200 joprojām. Vai šis skaits varētu samazināties nākamgad? Tas ir atkarīgs no pieprasījuma. Tas ir galvenais, teiksim, faktors, kas regulē pasnieku skaitu. Domāju, ka viņš nepieaugs. Jā. Nepieaugs. Samazināsies? Visticamāk, ka samazināsies. To es nevaru precīzi pateikt, jo, kā es teicu, tas ir atkarīgs tiešām no tā darba apjoma, kas mums ir, un varbūt arī būs kaut kāds papildus pieprasījums, kas ļaus kaut kur arī palielināt skaitu. Viens aspekts interesants, starp citu, par pasnieku, par dzīvo pasnieku darbu dodoties pie klientiem un nesot piegādājot dažādas sūtījumus. Vakar mums arī sižets bija Rīta Panorāmā par pastkastīšu problemātiku. Proti, ka 150 tūkstoši adresēm Latvijā nav iespējams pastu piegādāt, jo tur par pastkastītes uzstādīšanu nav parūpējušies, vai arī tās ir tik salaustas vai nepiemērotas, ka tur vienkārši nevar iedabūt iekšā šo sūtījumu. Kā jūs saredzat risinājumu? Vienkārši jāveidzīgi labas gribas izpausme no adresātiem, no saimniekiem un tas būtu droši vien labākais un vienkāršākais. Bet tā ir tiešām liela problēma, un mēs arī šeit domājam dažādas sociālās akcijas, kuras mēs izplatām savos sociālajos tīklos, un droši vien, ka mēs to turpināsim darīt, turpināsim stāstīt par to, jo dažkārt mums pārmet, jā, ka mēs varbūt tās neesam kaut ko piegādājuši, bet cilvēki pat neredz, kādi ir tie apstākļi, kur ir dubļains ceļš, paskastīta kaut kur novietot, un dažkārt ir grūti saprast, ka tā ir paskastīta ārā suns skraida, un pasniekam tas ir jāpiegādā. Tāpat tās vēl viena problēma ir tā, ka noteikumi paredz, ka paskastītai īpaši laukos ir jābūt pie pašvaldības ceļa. Un bieži vien cilvēki to dara, kad paskastīt uzstādi pie pašas mājas, lai gan iebraucamais ceļš ir varbūt kilometru garumā. Pēc likumdošanas tekošās, tad tas īsti nav pareizi, un mēs turpināsim par to runāt un stāstīt, jo tas ir tiešām papildus darbs un apgrūtinājums pasniekiem. Un vēl sarunas noslēgumā. Tēma, ar ko iesākam. Patiesībā Latvijas pasts pēdējos divos mēnešos apkalpojas būtiski vairāk tranzīta kravu lidmašīnu no Ķīnas. 6,6 reizes mēnesī vairāk nekā visa iepriekšējā sadarbības perioda katrā mēnesī. Tie ir patiešām ļoti iespaidīgi skaitļi un Latvijas pasts kļuvis par tātad sadarbības partneri tirdzniecības milža Alibaba grupas uzņēmumam.
Jā, tas, kā jums izdevās? Kā izdevās, tad mums vajadzēs garāku raidījumu. Es nepaspēju izstāstīt divos vārdos. Tas izdevās jau 2017. Gadā. Un faktiski šos trīs gadus mēs esam cīnījušies, lai to noturētu. Tas līdzīgi kā sportā sasniegt dažkārt ir vieglāk nekā noturēt. Un protams, papildus izaicinājumi bija arī šī jaunā situācija pasaulē, kas mūs skāra jau janvārī, jo Ķīnā šis vīruss plosījās ātrāk Eiropā. Februārī mums pat tekošā plūsma, lidmašīna plūsma bija pat apstājusies uz kādu brīdi, bet nu, šobrīd jā, mēs atgūstam nokavēto un tiešām tas apkalpoto reisu skaits ir faktiski katru darba dienu pēdējos divos mēnešos. Tas iekrīt arī bieži vien brīvdienās un te es noteikti gribu teikt paldies arī mūsu darbiniekiem, kuri nāca gan Jāņos strādāt, gan svētdienās dažkārt, lai šos reisus pieņemt un uzreiz arī apkalpot. Tā interese vienkārši ir par jums, par Latviju, par Latvijas pastu, vai tur tas mērķiecīgais darbs, lai to, kā minējāt, analoģija ar sportu, sasniegumu noturētu un paplašinātu, ikdienas ir jāpieliek un kaut kā jāaicina šie loģistikas ķēdes. Es gribētu teikt, ka mums nevajag sevi pārvērtēt, interesi ir jārada, jo neviens daudz par mums nezin neko. Un tas, kas ir varbūt grūtākais, ka to interesi ir pēc tam visu laiku jāspēj noturēt arī. Jo gribētā jau ir daudz un ne mēs esam vienīgie. Un šeit mēs dabūnam konkurēt ar tādām lietām, kurām mēs pat pirms tam vai valstīm, kurām mēs pat neesam iedomājušies. Redzat vēl plašu iespēju šo biznesa nišu perspektīvu paplašināt? Vēl? Nu, kā saka, virzieni valstis. Kā saka, e-komercijas iespējas ir neierobežotas, tā kad nevajag sevi piezemēt. Nu, iespējams ar šo spārnoto tēzi, ar perspektīvu pozitīvu, mēs arī varam teikt jums paldies kārtinātā šorīt un novēlēt veiksmi visos Latvijas pasta darbības šķērs griezumos un griezumos un dimensijās. Un sveicien no mums arī tiem labākajiem pasniegiem. Paldies, noteikti nodošu. Paldies. Paldies. Paldies par sarunu.